Re, viss ēters ir te! Mākslinieki ierocis ir māksla. Māksliniekiem ir jāiesaistās, rezonējot ar laiku un savu attieksmi. Tāpēc Latvijas Mākslinieku savienība šī gada mākslas dienas velta Ukrainas atbalstam kara laikā. Mākslinieku savienība, gatavojot izstādi veltītu Ukrainas tēmai un tās traģiskiem notikumiem Mariupolē, uzstādīja šo darbu. Labrīt, Mariupole! Tā kā tie ir tādi ievadvārti, kas nu, it kā aicina ieiet izstādē. Šis objekts, ko mēs redzam, ir līķis. Un mākslinieku uzdevums iedvest viņā dzīvību. Viņš to var izdarīt, nu, dēstot asnus. Tas ir tas mākslinieku uzdevums – humanizēt. Ikgadējā vizuālās mākslas izstādē Mākslas dienas 2022 Ukraina karš aplūkojami vairāk nekā 60 mākslinieku radītie darbi. Tas nebija viegli, jo negribējās iet to plakātisko didaktisko ceļu, un man palīdzēja video rullītes YouTube, kur sankciju sakarā Krievijā jau sākušies lielveikalos cukuru kari, kur cilvēki vienkārši ķertās cukuru pakas. Tas ir tas baltais, nu tā kā, nu, kad melno padara par balto, kas ir visšokējošākais šajā karā. Nu, kā pietiek cinismu, kā pietiek nežēlības tik ļoti melot. Man atnāca vaļā tāds kā slūžs no tā sastinguma, kas bija šoka, ka Krievija iebruka Ukrainā. Un šis darbs bija arī lielā mērā terapeitisks. Es caur tām sāpēm, caur tām brūcēm, kas šeit sievietei tika radīta sprādziena rezultātā. Es sapratu, ka tas ir tāds nu, ļoti sens tēls, ļoti cilvēcē raksturīgs nežēlības simbols, diemžēl, un tas notiek arī mūsdienās. Tā mēs varam tikai veidot šo domu, ja, ka mēs emocionāli, morāli atbalstam. Tā apziņa īsti vēl nav sasniegusi par zaudējumu apmēru. Ko tas nodarīja Eiropas kultūrai, kā jo Eiropas kultūra pati būs spiesta mainīties pēc šī lielā tā, traģiskā notikuma. Mākslas dienu izstāde Latvijas Mākslinieku savienības galerijā 11. novembra Krastmalā būs skatāma līdz 12. jūnijam. Aneta Lesīte, Pēters Barkēvičs, Latvijas televīzija.